Mēs atgriežamies sporta studijā un kā solīts, viena mašīna mums šeit ir. Kādā formā ir tā mašīna un ko tehniskā apskata teikt, ja tai mašīnai liktu iet cauri bargajiem kontroles nagiem? Mēs centīsimies šovakar noskaidrot. Pēc vairāk gadu pārtraukuma ir milzīgs prieks redzēt Māru Štrombergu Latvijas televīzijas sporta studijas studijā. Labvakar, Māru. Sveiki, sveiki. Prieks būt šeit. Kā ir to mašīna, kā jau Dāvis teica? Nē, nu, apskata iziet, droši vien ar pāris punktiem uz dotā mirkli, bet iziet. Apskata iziet. Labi, lai iedotu uzreiz pa galvu. Divkārtējais olimpiskais, divkārtējais pasaules un trīskārtējais Eiropas čempions. Būs papildinājums tiem nosaukumiem? Nākošajā gadā nebūs, bet nu ir tā, ka es esmu pārdomu periodā. Tas ir, es jau ar to esmu pirms tam arī publiski teicis un plint krūmosinās metis. Un šis gads būs vairāk tāda sevis, tāda iekšēja meklēšana, ja tā motivācija būs. Un kaut kādā veidā radīsies un pamodīsies, tad es redzu sev tur. Daudz jau to motivāciju dar un brauc uz Indiju, tur meklēt, kur tu meklē? Es meklēju, viņai pašai jāatnāk. Tur es uz Indiju nebraucu, tur ar jogām nenodarbojos, nu vai kaut kādām meditācijām, bet nu redzēs. Tas ir, es esmu tajā sportā tik ilgi bijis, es zinu, kādai tai sajūtai jābūt, lai tu uzvarētu un tie sasniegumi. Lai pie tiem sasniegumiem tiktu, tad, nu, ja tā sajūta nebūs, tad 18. Gads kā tāds būs manā karjerā pēdējais. Jauna nedēļa, jauni mērķi, dodies laukā un dari, ko mīli. Tas ir tavs ieraksts 20. Novembrī Instagram ar bildi uz rīteņa. Nu saprot, ko viens čalis ar šādu ierakstu domā, jo, nu, manuprāt, tas ir mājiens par to, ka nekas nav beidzies, ka es eju trenēties. Bet varbūt viņš ir izgājis pabraukāties kā bērnībā Riču. Nē, nu, tas bija vairāk, tas ir pēc pasaules čempionātas beidzās. Uz riteņus nebija kāpis, principā, divus mēnešus. Un tā bija viena no, principā, varētu būt trešā reize uz riteņu. Un tas bija vairāk tā tīri pabraukāties, palēkāt. Tur arī nav klipšu pedāļu virsū, tas ir vairāk, nu, tā saka, tādam priekam. Lai saprastu, kāds bija šis gads, varbūt tu var īsumā pateikt vienkārši statistiku. Cik sacensības tu nobrauci šogad un cik tu nobrauci pagājušajā gadā vai arī, nu, savās aktīvākajās sezonās? Neesam mājasdarbu izdarījuši, bet tu noteikti zini, vai ne? To proporciju. Šogad es nobraucu mazāk, tāpēc ka pēc pasaules čempionāta principā es sezonu beidzu. Vairāk mačos nestartē, kas ir jūlija beigas, ir parasti vēl sezona iet līdz novembra beigām, tā kā to skaitu, nu, es varētu saskaitīt, bet tam mums te ievilksies uz visu pasākumu. Nu, bet tā proporcionāli divreiz mazāk? Varētu būt divreiz mazāk, bet varbūt jā. Armands jautāja par Indijām, un tā tev citi Indija, man liekas, pati ir. Es nezinu, vai pati ir atskrējusi vai gluži plānot, un tāpēc ir nākamais Instagram ieraksts no tavas ģimenes dzīves. Tas ieraksts ir gaužām skaists. Pasauli skaties, mazā mašīna ir ceļā, turiet īkšķis, lai būtu puikanē. Tas ir tikai joks, būšu laimīgs jebkurā gadījumā. Būšu laimīgs drīz kļūt par tēti. Tas ir joks, bet nav joks, jā, par to puika. Tur ir meitenes arī brauc ar BMX? Īkšķi, meitene noteikti BMX-ā nebrauks, tas jau ir izlemts. Bet, nu redzes, es jau, kā saka, es jau, tas ir joks, protams, un galvenais, lai bērns ir vesels un viss, un pārējais ir sīkums. Kā tu jūties šajā statusā? Jo es zinu, ka ar pirmo bērnu ir tā jocīga tā sajūta, ka tu pārkāpi tam, ka tu nevar saprast, kā tu jūties. Nu, vēl jau status vēl oficiāli, viņš nav iegūts, kā saka, tā kā vēl viss tāds liekas. Nu, parasti ikdien pa lielam, nekas vēl nav bērnu nodaļā. Vēl nav pielicis, jā, vai tagad tu būs slimnīcā un tev būs jāsaka, nu, spied vai puš, nu, tad tev, man liekas, pielicis un atliksiet savēt, nu, vairs jau atpakaļ ceļu nav, jā, tad, nu. Bet bērnu nodaļu tu jau esi iztaigājis veikalos, tu jau zini, kur kas atpakaļ, nu, vai tur, kā ir. Ik pa laikam jau tev garām paiets un tur visādas bildes rāda, mums šito vajadzēs, tā kā, nu, bez tā jau neiztikt, tā kā. Tas gads, tas nāk tajai pārdomu komplektā? Vai tu domā, ka tā varētu būt atslēga? Tā varētu būt atslēga savā ziņā, bet tas, protams, nav galvenais iemesls, vai, nu, vai tas nav tā plānots. Tagad bērns varbūt tas man dos motivāciju, tas tā vienkārši sanāca un tā. Un varbūt, ka tas nostrādā. Varbūt, ka tas nostrādā, un tā jau redzēs. Vēl pēdējais par tādām privātām lietām. Es šodien tikai pamanīju, ka tavai sievai Natašai uzvārds beidzas ar burtu A. Latvijas kā galotnē, jo, ja būtu amerikāniski, tad būtu pavisam vienkārši būt Natāša Štrombergu. Es domāju, tā. Ar es arī beigtos. Vai Štrombergs, jā. Jā, Štrombergs beigtos, jā. Jā. Tas ir nejaušība vai tomēr apzināts gājiens, nu, un pārruna rezultātā? Tas vienkārši mēs esam, nu, runājuši, un es saku, Latvijā, nu, kā mēs darām, un tā vienkārši gan sociālos kaut kādos kontos un medijos tev ielika ar A vienkārši tā. Bet, nu, teiksim, Amerikā pasai, tas ir, nu, tur ir es, jā. Tur
to viņi nemaina, to viņi nesaprot, kā var mainīt. Tāda tomēr žests. Tas ir apzināts žests. Tas ir apzināts, jā, tas ir tā. Kaist. Kaut kas ar lavu uz latvisko pusi. Pasaules čempionāts 2017. Gads, tas tavs ieraksts pēc tam tika, man liekas, tiražēts diezgan par viskiju un atpūtu un golfu spēlēšanu. Tur jau vairāk par viskiju iet. Protams, kas nu kuram tuvāks, jā. Bet, nu jā, tātad, bet es tā varēju saprast, ka tu jūties labā formā un sportiski spēcīgs. Nē, viss bija pasaules čempionātā, viss bija labi. Un, tur, nu, tā es arī piegāju tiem mačiem, kā, nu, principā, iespējams, ka tie varēja būt arī nu, beidzamie mači man karjerā. Nu, tā doma un tur bija 100% un viss jau treņos bija labi. Es lasīju vienā intervijā ar tevi, iespējams, tā bija pat šodien, šogad tapus, ka tu teici, ka bērnībā 16 gadu vecumā izšķirties turpināt, tev lika nevis uzvaras, bet zaudējums. Tieši tā. Un vēsturi atkārtojas, tas ir tavā raksturā? Tas šajā gadījumā tas ir pavisam savādāk, jo es esmu tajā sportā varbūt bijis. Daudz ilgāk iekšā. Nē, es neteiktu, ka pa ilgu, bet daudz ilgāk un es saskāries gan ar uzvarām, gan ar zaudējumiem un tagad ir, nu, tā motivācija jāmeklē mazliet savādāk. Tas nav 16 gados, kad tu vēl īsti neko nesasniedz. Tas ir savādāk, jā. Nu, cilvēks skatoties, domā, nu, par kādu motivāciju viņš runā. Nu, viņam ir visi kalumi medaļas visos lielākajos sporta notikumos. Nu, kas ir tas, kam ir jābūt, lai tevi, nu, tev nolikt priekšā reku strādājumu uz šo? Labs jautājums. Vēl par agru, man liekas, vēl par agru šito atbildēt vēl neesmu aizdomājies, bet nu redzēs, nu, protams, ir, ja es turpinu, tā ir viennozīmīgi nākšā motivētā ir olimpiāda. Ja es turpinu, tas ir viennozīmīgi, tad tas ir tikai, tas nav tikai tāpēc, lai es aizbraucu uz olimpiādu, bet tas ir tas galmērķis, tā ir tā olimpiāda un Tokija noteikti. Ja es turpinu, tad Tokija ir. Tad tur ir tie izskārts baltais karoks pēc Tokijas un viss, un tā mēs dzeram šampaniet. Ar Rio esi sadzīvojis iekšā? Jā, ar Rio jau es principā jau sadzīvoju 3 dienas pēc mačiem, ja tur ir. Sportā es jau saku, ka es esmu bijis diezgan ilgi un ar zaudējumiem laika gaitā. Tu jau, ja sākumā to tas prasa nedēļu vai 2 nedēļas, tad tagad jau principā 2 dienas, un tu jau es aizbrauc mājās, un tu ej tajā ikdienas rutīna atpakaļ ikdienā, un tu jau aizmirs principā. Galvā viņam ir kišmiš, bet pēc fiziskajiem dotumiem joprojām ir viss, lai nevajadzētu beigt. Kā domā, kas to ir un kad ir teicis? Nē, nu... Nojauti, kas varētu tāds vārds teikt? Nē, tad Ivo? Jā. Nē, nu, es jau viņam piekrītu. Mm-hmm. Es jau piekrītu, un bet vienkārši man ir nosacījums, lai es atgrieztos apakaļ, teiksim, tajā sportā. Man ir daudz, kas, teiksim, no pagātnes jāizdzēš tajā atmiņā. Vairāk jābūt tā kā gan līdz baltai lapai. Daudz, kas ir jāizdzēš ārā, un tad es varu nākt atpakaļ. Ja man pārāk daudz izveidojās, teiksim, tādi slikti ieradumi, nevis slinkti, tas nav saistīts ar slinkumu, bet tie ir ar pārāk kaut kādu analizēšanu, domāšanu nevajadzīgu, un visu, un ja es no tā nevaru tikt vaļā, nevaru to izdzēst ārā no atmiņas, kas arī saistīts, lielā mērā saistīts ar 2010. Gada to kritienu, kas man bija grandos, kas vēl joprojām ir atstājis sekas, un es no to kaut kādā veidā nevaru izdzēst un sev apmānīt, tad būs smagi. Jā. Tavs viens no ilgtermiņa lielākajiem konkurentiem, Sems Vilobīts, arī viņš, kad treniņā krita un tu tajā dosies pie viņa uz kāzām īsi pirms jaunā gada, tas arī ir pamainījis? Un kā vispār tas ir izmainījis jūs kā nu, elites braucēja vidu, jo tas jau tāds trieciens, manuprāt, bija tam? Nu, bija, ir daudz braucēja īsmā. Nu, šis gads tāds ir, ka daudz braucēja arī to ir atzinuši, kad Niks Longsis ir, viņš arī teica, ka tas gads tāds samocīts, un arī tas viss kritiens kaut kādā veidā zemapziņa atstāja tādu iespaidu uz citiem braucējiem arī. Un, bet, nu, tāpat laikā mēs jau visi saprotam, ka tas ir tāds, nu, pat ne, nu, tas nav raksturīgs kritiens, kas notiek, teiksim, mačos vai trenējot. Jā, bet ja tev ir 30 gadi un kabatā 2 olimpiskie zelti, tad tev droši vien kaut kur zemapziņā piedod, ka es to tagad saku. Nē, bet tur ja es tā domāju, tad ir viss, Mēs parādīsim, mēs nerādīsim briesmīgos kritiens, mēs parādīsim vienkārši tādu kolāžiņu no trim taviem olimpiskajiem startiem. Es nezinu, vai tu viņus vispār visus esi noskaties, tā secīgi varbūt, kāds bija Pekina, Londona, Rio. Te ir starts, un te arī tūlīt mēs tev laidīsim arī trasē. Kurš tev pašam tagad tā uz pirmo momentu liekas labākais? Londona viennozīmīgi. Tas fināla brauciens ir nu, tuvu. Nu,
viskvalitatīvākais, kā saka, tāds principā gan arī perfekts brauciens salīdz kopā. Un Rio tas ir... tas ir, nav saistīts ne tur ar formu, ne tur ar psiholoģiju, bet tas ir vairāk ar trasu un tas ir vairāk ar to, ka tiem visiem niķiem, par ko mēs runājam, tie visi tā analizēšana, domāšana, ar ko es īsti nevarēju tikt vaļā. Un es teicu, ja tie mači būtu notikuši 5 gadus, tajā trasē varbūt tā būtu Londona, tad es ar to būtu ticis kaut kādā veidā galā. Bet tur uz tajās divās dienās tas bija vēl. Ja. Nu, tajā vienā dienā, vienā braucienā, ja tā var teikt, 30 nepilnās sekundēs tu kļūp par visas Latvijas varoni. Kāds tas puika ir un šis Štrombergs, kurš šeit sēž tagad studijā? Ko tu pateiktu par dzīvi dažus gadus priekš tam sīkajiem? Pekins sīkajiem? Nekas jau, nu, nekas jau nemainās. Nekas nemainās. Un īstenībā man kas arī iekrit atmiņā, tu zin kā, nu, to sportu kā tādu, kad, nu, zin kā, kad izcīna zelta medaļa, kad liekas, nu, tagad man vajag vairāk, man būs vairāk, viss būs labāk, ja? Bet jāsaprot, tev arī, nu, arī kā citās valstīs, tu esi izcīnījis zelta, visi forši, tev ir piešķirt prēmiju, tev visi apsveic, visi nosvinam. Bet nākšā dienā tu esi tāds pats ierīnieks, kā vispārējā. Tev jāiziet ārā un tev jāparāda rezultāti. Tev jāparāda rezultāti. Bet tieši tā nekas jau nemainās. Nu, žēl, ka mums šodien nebija grimētavā tas kameras. Ir, tas ir jāsaprot jaunajiem, jā. kas grib, varbūt ir tās zvaigžu slimības un viss, kad tāpat tās ir paiet nedēļa galva zemē atpakaļ pie darbu un vajag sasniegums. Rezultāts. Nu, par to es tev varbūt nedaudz nepiekritīšu. Mums nekad tāds sastrēgums vēl nebija grimētavā bijis, kad ieradās kāds sportists un tad meitenes saka, mums vienalga, ko tikai paraks. Par tiem jaunajiem. Tā sistēma. Mums ir medaļas, tavas medaļas lielākajās sacensībās. Sistēma kā tāda, viņi ir izmantojusi tavus panākumus, lai būtu PMX, lai būtu pēc tevis, pēc Edžus. Nu. Viņa... Tiek izmantot varbūt, nu, tie pēc ātiek strādāts, jā. Droši vien, kad viņu vajadzēja mazliet iekustināt ātrāk, jo kad vēl bija tas, teiksim, tas bums tāds vēl bija, teiksim, lielāks un viss tas, nu, tas pēcolimpiskais, kā sākas, pat hypes, nav, nu, jā, tas bija lielāks. Un, pēc ātiek strādāts, bet viss ir tā mazliet jau, zin kā, norimies un tas viss tagad prasa laiku un tur, nu, tā, zin kā, nu, tā pārāk lēna, man liekas, pārāk vēl iekustināt. Nosaukt sastāvdaļas, nu, Valmierā ir specklase, taču vai nekur... kur labākie puikas, kur Ivo trenē. Jā. Ir Valmieras puikas, kur vēl viens klubs dibināts, kur tu esi līdzdibinātājs. Mm. Ja. Bet šajā kontekstā es gan ne no tevis, ne no Ivo par šo masveidu. Es katrā ziņā man ir palicis prātā, ka jūs runājat par izcilību. Ka latvietim, ka mums ir jāatrod viens talantīgākais un uz viņu jāstrādā. Nevis no, ka mums nekad nebūs tūkstots, no kuriem atlasīt tur 10 labākos. Un tā kaut reizi jāatrod. Tā filozofija. Nē, nu tas viens. Nē, nu, līdz kaut kādam, nu, viņš jāuzliek, jaunais jāuzliek pirmam kādam uz pareizās tvakas. Un tu vienu jau nevar izaudzināt vai grupu vai komandu. Lai mēs esam individuāli sportēts, bet vai komandu. Un varbūt ir kaut kāds komandas līderis, bet tam komandas līderim vajag apkārt čaļus, ar ko ikdienā sacensties, cīnīties, vajag labu kolektīvu, jo viens neko nevar izdarīt. Tas bet tā strikti tu, kā barvedis, var pateikt, kas notiek pēc tevis? Tavs viedoklis, kas notiks pēc tevis? tas ir jājautā, Ivo. Barvedis ir pa tālu no Latvijas. Nē, tā nav. Nu, protams, ir lietas kursā. Ir jaunie, bet lai tu pateiktu 13 gados vai 14, kad šitā ir nākšā mašīna, tas vēl ir pāgrijā. Mm-hmm. Tur ir, nu, tur vēl ir daudz, kam ir, teiksim, jānotiek, ir jāsakrīt. Nu, arī nu, mazliet veiksmē arī jābūt kaut kādā veidā. Un tāpēc vienmēr saka, arī īstiem cilvēkiem jābūt apkārt, lai tu tiktu uz kaut kādiem lieliem sasniegumiem. Vai 2019. Gada Eiropas čempionāta Latvijā tev ir motivācija, papildus motivācija kaut kādā lēmuma pieņemšanā? Ļoti minimāli. Ļoti minimāli, jā. Tas ir, protams, tas ir forši, un ka beidzot pirmo reizi, principā, mums būs fināla posma Latvijā. Bet nu, tur ir, ar manīm ir sev vienmēr, es teicu, tas ir teļ kaut kādiem vieniem mačiem vai teļ kaut kāda iekšējā tā, Pride, nu es pat, kas ir īsas ārts? Lepnums. Iekšē kaut kādu lepnumu, lai kaut ko pierādītu, vai... Nē, tur ir, tas ir vairāk, tas ir daudz dziļāk, un man jābūt, teiksim, motivētam uz ilgāku periodu, nevis tikai uz kaut kādiem vieniem mačiem 19. Gadā, lai atbraukt un atrādīt tos, teiksim. Tu jau tikko izpļāvi frāzes, kad aizmirst latviešu valodu. Kā ir? Nē, nu... Tu jau esi tur viss, tu... Nē, ir jau, protams, kaut īsās frāzes, ka tu tā uz ātro. Tā, un tu centies to frāzi, tiksim, uzreiz
latviski kaut kā pārtulkot uzreiz to vārdu burtā, un tad tā neveikli sanāk. Bet nu, ir, zin, tu atbrauc padzīvot divas nedēļas, un tā jau viss tas ļoti ātri atnāk apkaļ. Bet tā tava dzīve, tad, kad ir ziema, tad, kad tu varbūt neit uz treniņiem, nedari, kāds tu esi tur, sadzīvē, dzīvē, kas notiek, kad mēs tev neredzam? Tas ir noslēpums. Nē, bet pa lielni, kas jau mainījies, tā ir ļoti vienkārši ikdiena. Un ārpus sporta savā ziņā esmu diezgan garlaicīgs. Daudz neko nedara. Nu, protams, ir tas pats laika apstākļi labi. Uzspēlēju golfu, tagad daudz laiks arī sanā basītim. Principā basītu uzspēlēju trīs reizes nedēļā. Mums tur ir savu grupu, kas ir ejam. Pa māju vienkārši. Vairāk kā mazāk slaistos, pļauj zāli, rāvēju dobis. Pa dārži ņemos, kas man, nu, tīsmā tāds... Čakls puišs nemaz neslēdzi. Tas man tāds hobijs īstenībā. Tas ir tāds, nu, tāds, kas man pat kaut kādā veidā palīdz relaksēties. Arī, nu, kad sezona iet ir, tā aizmirst pat, teiksim, tu ikdienas treniņas. Kas ir labāk augu dārzā? Nu, tur tas, to dārzu audzēšanu, tur tomāti īstenībā ir, bet tas vairāk es par dārzu lietām, tas uz sievas lietu. Es vairāk es par teiks, nu, tīri zāle, tur koki, tur viss jāapgriež, tur krūmiņi un tā, lai viss smuki izskatās. Tu pieminēji golfu, man arī ļoti patīk golfs. Aiziet. Kas notiek ar golfu? Cik tu labs esi golfā? Es esmu ļoti švaks, jā. Bet, ne, nu kā, nu, man mērķis ir, es eju, nu, man ir, ejot apli, tas ir tik zem 100, jā, viss. Tas ir tas 100 sitieni. Jā, zem 100, jā, tas ir mans līmenis, jā. Nu, labākais, ko es izgāju, man ir 9-2-3, jā, bet tur nav stabilitāte, jā, tur ir. Nu, nav, man nav golf talents, viss. Nu, tā vide, kur tu dzīvo, tas rajons vai tā, tie cilvēki, kas ir tuvāk vai tālāk, tu esi viņiem parasti džeks no rajona, vai tomēr tur ir tā arī birka, kas varbūt šeit Latvijā pie mums ierodās Māris, un tad ir olimpiskais čempions un intervijas. Protams, tas tā, cik lielā mērā tu viņiem esi kaut kas lielāks? Vai? Nu, tas ir BMX tajā, tur, nu, tajā industrijā, tajā BMX tajā saimē, vai kā teikt, nu, tur ir, protams, tur ir, kā saka, es kotējos, tur es apgrozos un tādā veidā, bet ārpus jau tā sporta, nu, tas sports, tas nav basketbols, tas ir salīdzinoši mazs sports uz salīdzinot ar citiem, kas ir Amerikā. Kas Amerikā interesē cilvēkiem? Basketbols, amerikāņu futbols un beisbols. Nu, te pa lielam man. Pastīsimies vienu bildīti, vai tu spēsi atpazīt to čali. Es domāju, ka tev jāspēj. Un tā sajūta, ka uz tevi varbūt pēc gadiem arī tu pats izskatīsies, varbūt ar laika distanci līdzīgi šitam čalim. Pazīst, atceries tādu? Powerlights. Denis Vilsons, man liekas. Denis Nelsons. Šitā ir pavisam vērts bildi. Jā, jā, jā. Tad droši, ka viņš vēl nebija tavs alks. Šitajā laikā vēl bija, man liekas, pa jaunu. Tajā laikā vēl bija alki, bija pat latviešu puikas. Te bija Ivo, kas bija vecāks. Bet ir tā apziņa, ka kādreiz uz tevi arī skatīsies tā, ka tu tā izskatīsies līdzīgi, kā iedomājies tas čals, pa kur tu fanoji. Es jau esmu Nelsonu arī pats satīts, kas bija 9. 10. Gada Amerikā. Viņš bija uz mačiem atbraucis. Parasts onkls uzaudzēs puncīti. Tāds, zin, kā, nu, kāds onkls 42 gadi? Nu, tagad jau, jā, bet nu, tas bija, nu, rēķin, tas ir 6-7 gadi apakaļ. Nu, vairs jau nebrauc, jā, bet nu, tāds jau no sporta. Pēc nobeidzot to sporta lietu, mēs tik daudz par sportu, bet ko tev gribētos nu, tagad vienkārši darīt? Kas ir tas, kas varbūt ir ārpus tā sporta un kas ir tava dzīve tagad? Nu? Tas ir daudz neko nedarīt, igorīgi. Nu, tad brīvība, principā brīvība, ka tu vari pamosties. Jo es vēl noprojām vēl 100% no tā neesmu ticis, prom, ka tu pamosties un ka tu vari darīt, ko tu gribi. Vēl joprojām liekas, ka tev ir jābūt kaut kādam režīmam, ka tev ir jāpamostās, jāpārt kārtīgs brot. Nu tā, zin kā, nu viss jābūt ir tā pieres pie tā cikliskais, tas viss tā rutīna. Kā tu tiec galā, Armands jau nobeidz tēmu par sportu, bet nu šonedēļ, man liekas, bija ziņa, ka Štrombergs vairs nav Latvijas olimpiskās vienības sastāvā. Tas tā runāja par to lepnumu, ja, un to iekšu. Štrombergi joprojām visās sacensībās sauc par mašīnu, un kad pie katra tava Instagrama posta ir kāda frāze, ka tu esi tāpat vislabākais. Kā tu ar to iekšēji piedod, bet tiec galā pēc šādas sezonas? Vai tomēr tu esi, nu, tev kā profesionālam sportam ir jebkurā situācijā jādomā, ka tu esi labākais? Ar ko tieši es tiek galā, kad... Ar to sajūtu, kad pārējie tev saka, tu esi joprojām vislabākais. Nē, nu tas jau kaut kādā veidā uz to, ka tu izlasi, nu tas patīkam, protams. Un tas darbs, teiksim, kas ir ieguldīts, tie sasniegumi ir sasniegti, tas tie ir novērtēts. Tādā ziņā.
uz to īso brīdi viņš tev kaut kādā veidā nu, tā baigi motivē, liekas, ka varētu tomēr pēc nedēļas sākt, zin kā, lekt uz riteņa apakaļ un sākt un atkal braukt mačos, bet tad paiet tā nedēļa, mazliet apsēdies, saprot, ka vēl ir par agri. Es pēc sevis vienkārši zinu, tas ir patīk, ka pats trakākais ir neziņa. Nu man, kamēr es neesmu izdomājis, es to darbu darīšu, vai tikai domājuši, ka to ir grūti darīt. Un tas, tā kā es ķeros pie tā darba, tad viss aiziet un visi vien. Bet kā tu jūties šajā situācijā, ka tu nezini, vai tu turpinās? Man tas liekas visgrūtākais, tā neziņa. Es neizdaru nekādu spiedienu sevi uz doto mirkli. Un kā saka, tā ikdiena, tā dzīve ir sakārtota, kad man nav teiks negruzni. Jā, ka man nav jākāpj uz riteņu un tagad lai savilkt gals vai izdzīvot un viss, nu tādā veidā, ka tas nebūs tas galvenais iemesls, kāpēc kāpšu uz riteņu, teiksim, lai kaut kādu savilkt gals vai nopelnīt kaut kādu naudu, nu tādā veidā, bet kas atgriežoties pie tā idol vai nu pie labākā un piem Tiger Woods. Jā. Ir perfekts piemērs. Viņš tagad nāk atpakaļ sportā un man teiksim Es golfu tā, nu vairāk uz jūs, bet mačus es skatos, kad ir golfu un tas ir tāds iemesls, kāpēc es sekoju golfam līdzi, lai arī varbūt viņš ir labākais, bet doto mīt, viņš nav labākais, bet neviens neticē. Jā, un viss un man viņš tā, nu tas tā baigi pavelk, un es uz to arī varbūt savā ziņā izeju, kad nu zikā varbūt viss ir iespējams. Kad tas baiecas gads varbūt mazliet man pamanīm aizmirsīs un tad nākšu apakaļ, nu tomēr ka tu kaut kāds sasniegums sasniedz, teiksim, vēlākā karjerā, tas ir, nu, daudz kā saka, mazliet prestižāk un cilvēkus to vairāk tā kā, nu, novērtē, nu, tādā ziņā, un arī priekš sevim, jā. Bet no intervijas sākuma jau es sapratu, ka nākamgad tas titulu saraksts nepapildināsies. Visticamāk, ka nē, jā. Mačos es kaut kādos braukšu, bet tas nebūs Amerikas līgā, jā. Tas būs kaut kādos citos mačos, tie ir, lai uzturētu savu formā, būs treniņu nometnes, vairāk pasarādāšu ar kaut kādiem bērniem un tādā veidā, un gan Kanādā, gan citās vietās. Jā, un tā. Ziemassvētki mājās sajūta ir. Kas patika, kad atgriezies? Nu, vēl ir tikai divas dienas pagājušas, un pirmās dienas te mazliet Nu, man jau likās tā dīvaini. Paspēja kaut ko saķert. Puisi no Latvijas priecājās pa ledu, pa sniegu Kalifornijā, tas laikam tā. Nē, tas ir forši, jā, sniega vai vairāk, te Rīgā pamazījā, bet protams, tā sajūta un mājās arī Ziemassvētkos nāc bijis ilgu laiku un tagad, kamēr mazais nav piedzimis, tad, nu, kamēr vēl var brīvi paceļot, kā saka, un pārāk tur neuztraucot. Par vārdu cīnaties? Man liekas, tur jau vairāk vai mazāk nolams ir, bet tas, lai paliek, tur būs ļoti vienkārši. Jā, tur tiksim, tur jau gan Instagramā būs, jā. Meklējot Māri Instagramā, es domāju, tur daudz noslēpumu. Nezinu, gan jau, ka tu lem, ko likt tur vai nelikt, bet katrā ziņā diezgan labi priekšstatu par Māru dzīvi var gūt, bet bija milzīgs prieks tev tiešām šeit redzēt studijā uz saturīgu sarunu. Un savukārt mēs ceram, ka vismaz pēc nākamās olimpiādes mums būs vēlreiz iemesls tev aicināt jau kā sportistu vēl joprojām. Paldies. Tu vari atbraukt uz golfu piebiedroties kādreiz. Okay. Sarunāju. Paldies, Mārka, atnāc. Jā, priecīgs, mierīgs un baldu Ziemassvētkus.